Nu jau nedēļa apritējas kopš atklāta Latvijas lielākā jūras burāšanas regata, Gulf of Riga regata 2023. To atklāja svinīgu būri jahtu parādu Ventā, Ventspilī. Jā, un jātais, ka jau dažas dienas arī apritējušas kopš regata noslēgusies. Pagājušās nedēļas izskiņā sasniedzot Kuresāri, Sāmsalā, jeb Sārimā. Žurīt organizatoriem un dalībniekiem dažiem mēs varam vaicāt par šīs regatas norisi. Labrīt! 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 Kā tad ir aizvadīt posmu, ieskicējiet lūdzu? Vai viss ir bijis nevainojami laikapstākļu ziņā un organizatoriski pēc tam jūsu vēlmēm, kā jūs saprotat, ideālu regatas norisi, kā gāja? Tik tiešām tagad klausoties no rīta Tomu un dzirdot, ka Ventspilī ir 21 metrus sekundē, mēs tiešām gribam pateikties visiem spēkiem, kas mūs jāsaka godīgi sargāja. Šis bija pirmais gads, ka mēs kā organizatori nebijām spiesti atcelt vai pārcelt kādu posmu stiprā vēdēļ vai gluži pretējā. Tā ka jāsaka, viss izdevās godam un arī sportisti visi krastā nonāca sveiki un veseli. Ko tās ir labas ziņas, bet sakiet, lūdzu, cik tad īsti bija dalībnieku un kāds izskatās salīdzināt ar citām reizēm? Mēs tiešām lepojamies, ka šogad Gors sasniedz jeb Rīgas līča regata pirmo reizi rekordlielu skaitu, kopā piedalījās 48 komandas, un jāsaka, tik tiešām gan mēs tā saucam sevi par augošu regati, un arī šis skaitlis tikai un vienīgi to apliecina. Es saprotu, ka mēs ar Klāvu Vasku, vai ne, pareizi arī šobrīd vēl esam sazinājušies, ne? Vai varam runāt? Nedaudz precizēšu, šis man šodien ir pievienojis Gundars Bēziņš, Latvijas apmērīšanas sistēmas, jeb LIS viens grupas uzvarētāji komandas kapteinis, jeb Gabriela kapteinis, jāskatā. Nu, redz, kā pēc precizējuma noteikti mēs varam sumināt arī ar panākumiem. Kā jūs vērtējat, vai bija viegli, teiksim, no dalībnieka viedokļa un savu izdošanos, kā novērtējat pats? Es teiktu, ka bija ļoti interesanti regata, ideāli laika apstākļi, un bija ļoti dažādi laika apstākļi, varētu tā teikt, ka garās regatas no Ventspils uz Rūju, kur mēs burājām vairāk kā stundu sanāca, 15-16 stundu, dažiem darbiniekam vēl ilgāk. Tas kopumā dot tādu īstu priekšstatu, kāda izskatās Latvijas jūras piekrasta. Tas ir tāļi no Latvijas teritorijas, par kur mēs arī burājām, un par to ir man. Ilona, vai darbi šovasar beigušies, vai vēl kaut kas jāturpina, jāgatavo, varbūt kāds cits posms, kā jums izskatās? Es gribētu teikt, ka burāšana ir tikai plaukumā, vai nu tikai vien sākās. Mēs burājam līdz oktobrim vismaz, un brīnišķīgi notikumi ir gaidāmi. Tepat Latvijā gaidāms ir Rīgas kaus, Rudens kaus, Roņu pirts regate un daudz forši citi pasākumi. Starp citu, es arī zinu, ka Latvijas komandas dosies pārstāvēt Latviju pasaules čempionātā, kas šogad augustā notiks Ķīlē. Tā kā ir vērts turēt īkšķus, jo tā pati komanda, starp citu, ko jūs tikko pieminējāt, Tori jeb Klāvs Vasks, arī vinēja šogad GOR, tā teikt, stiprākajā varbūt vai sportiskākajā varbūt tās grupā izcīnīja otro vietu un kāpus piedestālu kopā ar īpaši spēcīgām komandām no Lietuvas un Igaunijas. Tā kā turam īkšķus. Turam īkšķus, lai burāšanai labvēlīgi laikapstākļi. Paldies liels, ka šorīt sazinājāties ar mums. Paldies par